Sestajam no septiņiem nacionālā kausa posmiem motokrosā bija plānots norisināties jau augustā, tomēr laika apstākļu dēļ sacensības tika pārceltas uz 10. Septembri. Organizētāji atzīmē, ka šis bijis veiksmīgs lēmums. Lutina gan laika apstākļi, gan trase bez putekļiem, gan dalībnieku skaits ievērojams. Par uzvarām savās klasēs cīnījās ap 200 dalībnieku. Rīt svēlērā mums brauc jaunieši, sauksim pa bērniem, galīgi maziņie piesnieki. Un jocīgie braucamie pitbaiki ar lieliem vīriem. Tūlītās jau gatavojās, jau mums jau lielās klases, jau, un tad mums ir A, B, C, D un zero iesācēji mums vēl ir. Ja? Un, protams, kad pro, pašlaik cīņas noteikti spraiks, tūlītās viss būs vēl baudamāk, vēl tālāk. Sacensībās dienas otrajā pusē vairāk nekā 120 motosportistu cīnījās par vietām un punktiem Latvijas nacionālā kausa motokrosā kopvērtējumam. Sešās dažādās klasēs ievērojams bija arī jauno dalībnieku skaits bērnu konkurencēs. Pašlaik ir bērni daudz, jā. Ir piesnieki, ir daudz, 65, ir, man gribas teikt, vēl vairāk daudz. 85 mēs redzējām, jā, lido, vai ne, tur. Nu, jā, un jaunā paaudze, protams, nāk kaut kāds jaunais vilnis, jā, ka paskatāmies, cik Eiropā brauc, jā. Šodien arī mums ir brīnišķīga iespēja redzēt, ir abi divi brāļi cīruļi brauc, jā. Gan lieli, gan mazi sportisti novērtēja trasi un sacensību organizāciju, minot, ka stendē vienmēr esot patīkam atgriezties un šeit braukt esot citādāk nekā citur. Mazāk stresa, vairāk varot izbaudīt sacensību. Mazie sportisti, kuriem savā starpā bija visai sīvas cīņas, par saviem panākumiem izteicās pozitīvi. Jā, mēs šodien bijām gonkās stendē un šī gonka mums labi sanāca Patriku. Mēs bijām pirmais, Martins otrais, pēdējā aplī mēs cīnījos līdz galam. Pēdējā aplī Martinam bija šī iztraucē, es taisnīgi aizgāju garām. Pēdējais līgums un es vinnēju gonku. Sākumā kvalifikācijā es biju bišķi satraukusies. Tad es sapratu, kad es sastāju, es biju ļoti priecīga un es nobraucu šo braucienu un biju ļoti priecīga. Es ceturtais, es esmu piektais, prasa labu diezgan. Šoreiz pasākums iekritis arī īpašā datumā, kad Latvijā tiek svinēta tēva diena. Tieši tēti visbiežāk ir tas galvenais virzītājs spēks. Lai arī lielākoties bērni motosportu pārņem no vecākiem, šad tad notiekot arī otrādi. Vecākiem tā cīņa ir lielāka nekā tam bērnam brīžiem. Ja? Un, protams, tas viss ir jāatbalsta, ir un prieks par katru, kurš to atbalsta. Ja? Nu, saviļņojums liels un gandarījums, ka beidzot mums sanāk arī darbs jau ieguldīts milzīgs tajā visā. Tad, kad pat brauc, tad vispār nav uztraukums, tad vienkārši dara. Kad tie bērni brauc, tad ir tā kā ir. Rudens atnākšana gan vēl nenozīmējot, ka stendē tagad kādu laiku būs klusums, bet gan tieši pretēji. Ja laika apsākļi pieturēšoties labi, vēl kādu laiku trase stendē strādās un gaidīs braucējus izbaudīt to pirms ziemas sezonas iestāšanās. Tie Volonda, Sanita Liepiņa, Ģirs Grenevics, TV9 Pakalni.